Re, viss ēters ir te! Biedrība Tavi draugi vāc ziedojumus un tos nogādā Ukrainas civiliedzīvotājiem kopš kara darbības sākumu. Braucienus līdz Ukrainas robežai vairs neskaita. Šovakar pirmo reizi divi mikroautobusi un lielā kravas mašīna izbraukusi uz Kijevas pusi, kur vajadzīgā palīdzība ziedot slimnīcām. Vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Šodien biedrības Tavi draugi noliktava Ventspils ielā pilna ļaudīm, kas vēl pako ziedojumus kārtējai palīdzības kravai uz Ukrainu. Trīs paciņas pulveris un divas veļdzietas. Jā, ļoti labi. Super. Pa izmēriem un pa kārtas. Super. Pensionāri Guntra ziedo regulāri. Es saprotu, ja mēs nepalīdzēsim, neuzvarēsim visi kopā. Un mēs ļoti, ļoti cenšamies, un es kaimiņiem visiem saku, ka jānāk palīgā. Man internetā atnāca e-pastā, ka jūs lūdzat palīdzību speciāli tur vīriešu, sieviešu apakšveļu un pārtiku sauso. Tad es sapratu, ka man noteikti jābrauc. Kamēr brīvprātīgie iekštelpās vēl pako pārtiku un šķiro higiēnas preces, ārpusē vīrus gaida smagais auto. Ar to pārvedās saziedoto palīdzību operācijas zāles atjaunošanai Makarovas slimnīcā. Šodien ir tas noslēgums, ka mēs šodien kraujam šo fūru, beidzot ar visiem logiem, durvīm, visādiem citādiem materiāliem, lai mēs viņu varētu beidzot atjaunot un viņi varētu beidzot sākt darboties. Kā arī pēcpusdienā. Mums dosies ārā divi mikroautobusi uz Černīgavas slimnīcu. Un šoreiz palīdzības krava ceļos nevien līdz Ukrainas robežai, bet līdz pat pašām slimnīcām. Un kā varam redzēt, tieši šajā brīdī lielais auto furgons tiek piepildīts arī ar slimnīcu gultām. To šobrīd ir ļoti daudz ir ievainot cilvēku un ļoti daudz ir, ja jūs jau paši zinat, ka šobrīd jau pat uz Latviju tiek vest un ārstēti cilvēki, nu viņiem šobrīd tas ir visaktuālākā tēma. Šoreiz braukšu pats un tieši aizdīšu līdz slimnīcas durvīm, viss nodošu pats. Aptuveni 1000 kilometru garajā turpceļā auto devušies šovakar un prognozē, ka ziedojumi slimnīcas sasniegs šo ceturtdienu. Vita Anstrati, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.